parunāsim par ilgspējīgu attīstību. Varbūt jūs varētu man pastāstīt, kas tā tāda attīstība ir. Kas ilgs. Attīstība, kas ilgs, ilgi, labi. Tātad iespējams tā ir attīstība, kas nav balstīta uz īstermiņa stabila attīstība. Viņa iespējams nav balstīta uz īstermiņa rezultātiem, labi. Tāda, kas nesabojās nākotni. Tāda, kas nesabojās nākotni, jā. Versijas vēl. Tāda, kas spējīgi darboties, ilgi un spējīgi. Labi. Varbūt kāds zina, kā sastāv ilgspējīga attīstība, ja uz kā balstās. Vienu nozari jūs noteikti zināt, un tas ir mums ikdienā tiek propagandēts ļoti daudz un bieži saistībā ar globālo sasilšanu un citām lietām. Tas pirmais aspekts varētu būt vidas aspekts, taču ilgspējīga attīstība nebūtu nesastāv tikai no vidas un no zaļā dzīvesveida vien. Ilgspējīga attīstībā ir trīs galvenās sastāvdaļas – tā ir vide, ekonomika un sabiedrība. Un šodien man gribētos runāt vairāk par tieši otro un trešo sastāvdaļu, jo par vidi ir ļoti daudz runāts, un man liekas, ka cilvēkiem pārsvarā tas asociējās ar zaļo dzīvesveidu un vidi, taču tas noteikti kaut kas daudz vairāk nekā zaļo dzīvesveids. Varētu varbūt definēt ilgspējīgu attīstību laikā un telpā. Indieši uzskata, ka tagad nav saistīta ar pagātni un nākotni. Tās ir trīs paralēli eksistējošās lietas, un savstarpēji tas nav nekādā veidā saistīts, un attiecīgi cilvēki dzīvo visās trīs dimensijās. Kā uzskata eiropieši, jūs prāt? Tagad ir ļoti saistīta ar pagātni, un pārsvarā dominējušais uzskats ir, ka mazliet ir saistīta ar nākotni. Un šāds uzskats ir valdījis pagājušo gadsimtu, un cilvēki tāpēc arī bija centušies iegūt pēc iespējas vairāk sev no dabas, vairāk no citiem cilvēkiem, no sabiedrības. Un savukārt iespēja attīstīt paredz, ka tagad ir saistīta ar pagātni, lai mācītos no pagātnes veiksmes, stāstiem, pieredzes un kļūdām, un nepieļautu tās nākotnē. Iespēja attīstība ir ļoti saistīta ar nākotni. Jo pēc definīcijas ilgspējīga attīstība ir tāda attīstība, kas paredz mūsu šodienas paaudžu vēlmi un vajadzību apmierināšanu, neradot draudus nākamajām paaudzēm. Protams, šodien jādzīvo tā, lai arī mūsu bērniem būtu tie paši resursi, lai mēs varētu dzīvot drošā vidē un lai mums pietiktu ne tikai mūsu bērniem, bet arī mūsu bērnu bērniem arī šo pašu resursu. Kā ar telpu, uz ko attiecās ilgspējīga attīstība? Pašu cilvēku. Cilvēks ir saistīts ar ģimeni, tālāk sabiedrību un visbeidzot arī visā pasaulē. Šodien gribētos runāt par ilgspējīgu patēriņu un par to, vai tiešām mēs vadām sevi un vai tiešām mēs izdarām tās izvēles, ko mēs izdarām, ir mūsu izvēles un mūsu patiesās izvēles. Senākos laikos cilvēks savas brīvdienas atkarībā no reliģijas pavadīja baznīcā. Cik daudz no jums regulāri iet uz baznīcu mūsdienās? Neviens no tāds svašiem. Kur jūs ejat brīvdienās? Uz jūsu jauno reliģiju, uz patēriņu reliģiju. Kādu to zini? Pilns. Kas te? Kādu to zini? Es to redzu. Un šī tā vienīga auditorija, kurai es uzdodu šo jautājumu, ļoti maz. Procentuāli mazs cilvēku skaits regulāri iet uz baznīcu. Un šī ir cilvēka jaunā reliģija. Mums patīk patērēt, mums patīk jaunas lietas, jaunās tendences. Tas, kas būs modē nākamā sezona, mums ļoti interesē arī dažādas tehnoloģijas un jaunākie izgudrojumi. Jāgrāk cilvēkus varēja kontrolēt ļoti vienkārši no baznīcas puses. Un cilvēks ticēja tam, kas tiek teikts baznīcā. Ja šobrīd cilvēki tic tam, ko saka ražotājiem, gaida aktuālās tendences no jaunākajām kolekcijām. Sakarā ar to ir mainījušies arī kontrolas mehānismi un arī veids, kā cilvēki tiek uzrunāti. Viens no kontrolas mehānismiem – klientu karts. Cik daudziem jums ir klientu karts? Kaut vienu? Nav neviena? Ir. Katru reizi, kad jūs iepērkaties kādā veiklā, jūs iespējams dodat savu klientu karti.
Cik daudz jums bija aizdomājušies, ka katru reizi, kad jūs iepērkaties un dodat klientu karti, jūs nododat informāciju tirgotājiem par to, kas jūs interesē, ko jūs iegādājaties veikalā, cik bieži jūs apmeklējat veikalu un arī pārējos datus? Aizpildot klientu kartes anketu, jūs saņemat kaudz ar dažādiem arī privātiem jautājumiem, tāpēc viņi var ļoti labi definēt savu klāstu, kā arī paredzēt, uz kādām precēm turpmākajā nākotnē būs akcijas, jo viņi redz, ko jūs biežāk pērk. Un klientu kartes īstenībā ir ļoti spēcīgs veids, kā uzzināt klientu vajadzības. Un jā, es atzīšos, ka šis viss ir manējais klientu kartes. Bet vai tas attiecas tikai no klientu kartes, vai var uzzināt vajadzību, tad ir kāda naudā kārta, vienkārši ko cilvēku kārta? Nu, bieži vien to var secināt, taču pēc klientu kartēm var secināt arī, kādu dzimumu pārstāvju pērk visbiežāk šīs preces, kādu sociālās lēņu pārstāvju, bieži vien jūs norādat arī savu ienākumu avotu, ne, bet ienākumu līmeni aptuveno no 300 līdz 500, no 100 līdz 300 atiem mēnesī. Un bieži vien viņi var paredzēt, kāda pirktspēja ir vispār kopējai pircēji plūsmai veikalā. Tādā veidā ļoti bieži pircēji tiek kontrolēti. Viņi piesaista arī ar dažādām reklāmām, piemēram, tagad ir atkal trakās dienas sākušās stoknenā, cik daudz ir bijuši. Kaut ko nopirkāt? Vai tas, ko es nopirkātu, jums tiešām ir vajadzīgs? Jā. Labi, es nepatīšu, ko es nopirkātu, bet okay. Cik daudz ir iepirkušies izpārdošanās un nopirkušu lietas, kas viņiem iespējams nenodara ikdienā? Lielākā daļa. Kāpēc jūs pērkat? Jo atlaida taču. Jo atlaida? Kāpēc vēl jūs pērkat? Viņiem nozirē. Jā. Tāpēc, ka būtu jau ceļas to neiegādātos. Jā, bet vai jūs iegādātos to, teiksim, ja cena būtu tāda pati, teiksim, arī, ja cena būtu zemāka, bet tā preci jums nebūtu vajadzīga, vai bez akcijas, teiksim, jūs viņu iegādātos? Ja maksājat lats tagad uz 50 centīmiem, vai arī 100 lats uz 50 latīm, vai šī, jā, šī preci visu laiku maksātu 50 lats, jūs pirkt viņu? Atkarīgs, kas tas ir? Ja varbūt nebūtu, tas to preci varbūt nebūtu nepirkt, ja būtu tā izreklamēts un tā tieši parādīt. Jā, reklāmas ir tas, kas arī ir spēcīgs ierocis, man liekas, lai uzmanātu patērētāju. Man ir šeit vairāk paraugi, kā patērētājs tiek uzrunāts. Piemēram, šī kartiņa. Ja tu esi priecīgs, arī tavi draugi smaida. Kāds produkts tiek reklamēts? Cilpes? Nē. Vasaras noguldījums Latvijas Skraibankā. Par viņu pakalpojumu nekas netiek teikts šajā reklāmas kartiņā, taču šeit jūs tiek uzrunāts ar jūsu vērtībām un emocijām. Ja jūs esat priecīgi, arī jūsu draugi smaida. Jūs aizdomājaties par saviem draugiem, jūs aizdomājaties par tiem brīžiem, kad jūs esat bijuši priecīgi kopā ar viņiem, un tas jums arī sagādā patīkamas emocijas. Un pagriežot kartiņu otrādo, vasaras noguldījums, naudu strādā cilvēku smaida, un tad iespējams jūs iet uz banku un noguldīt naudu. Bet šī iespējams nav tā efektīvākā reklāma, jo šīs pārkartes tiek izplatītas vietās, kur pārsvarā ir jaunieši, un jaunieši nav tie aktīvākie noguldītāji, bet tie atkal ir jāskatās. Bet viņi aiznes mājās. Bet tie viņi aiznes mājās. Bet ir godīgi, tās paskart, es ņemu tīri no tiem ziņojumu dēļ un neskatos nekad, kas ir otrā pusē. Es zinu, ka varbūt tā ir reklāma, bet man patīk tas notumēšanas. Varbūt tās tā apzināt kaut kā ietekmē. Tāpēc man to paskart kādu maisotu? Nē. Nē, man redzīs tas cilvēks ar viņam, tas varbūt kaut ko nozīmē. Nē, jā. Nu jā, bet ar reklāmu palīdzībām īstenībā arī cilvēki ļoti labi proti segmentēt savu mērķa auditoriju. Ja tev vēl nav 30, šis ir jauniešu programma, aģitācijas kartiņa. Un ja jums ir pār 30, jūs diez vai ņemsiet šo kartiņu. Ja ņemsiet, tad tīrē aiz zinātkārs, bet pēc būtības, ja jums ir zem 30, jūs noteikti arī šo kartiņu labprāt paņemt un izlasīt uz otrā pusē. Piesaist arī ar saukiem. Viss būs kēdā. Nevar saprast, ko īsti šī rekonē. Ar dažādiem divdomīgiem teicieniem. Vai arī, teiksim, ar izteicieniem, kas jūs īstenībā varētu uzrunāt kaut kādā veidā. Visiem cilvēkiem patīk arī
izvēlēties lietas vai darīt lietas, kuras padara jūs kaut kādā veidā perfektus un labākus, nekā iespējams jūs esat. Šeit arī ļoti labi attēlos tas bija CSDD akcijā braucam tuvāk ideālam. Jūs varētu iegūt aprakstiņu, jā, un bija uzlīme. Uzlīmē ir attēlots ceļš. Kādu zīmes atgādina? Nebija kaut kāds mēdzīnas pilsētas? Pēc būtības pati kontūra atgādina supervaroņa emblēmu. Līdz ar to, ja jūs brauksiet tuvāk ideālam, jūs būsiet supervaroņi. Un pēc būtības tam vajadzētu interesēt patērētāju, mērķa auditoriju, likt šādas uzlīmes sev pie mašīnām un braukt tuvāk ideālam. Tie ir arī bukletiņš, kurā ir aprakstīti 10 noteikumi, pieklājīgās braukšanas likumi. Kad viņiem bija tā akcija? Tā akcija viņiem bija pirms gadu vismaz. Jo es neko par tādu nezinu. Lai jau es braucu dienu dienā, tāpēc, nu, ja bija tāda akcija, tad dīvaini, ka viņi nav tādu bišku vairāk izreklamēti. Bija pirms gada vai diviena? Bija ļoti plaši izreklamēti, kad visās panorāmās un visur. Nu, labi. Visās ziņās visur. So, after being at MIT for a few years, I realized that writing academic papers is not that exciting. You know, I don't know how many of those you read, but it's not fun to read and often not fun to write, even worse to write. So I decided to try and write something more fun. And I came up with an idea that I would write a cookbook. And the title for my cookbook was going to be Dining Without Crumbs, The Art of Eating Over the Sink. Uznāk to ko jaunu? Cilvēki ir stulbi. Tie citi ir stulbi, ja? Nē, nu, tas ir ka visi paši. Nu, visi mēs vienādi, nu, nevar būt daži vairāk kā citi. Jā, tā, cikurā situācijā mēs pielietojam kaut kādu kritisko domāšanu. Cik bieži es pielietoju kritisko domāšanu ikdienā? Tiešām domāju par to, ka es pielietoju kritisko domāšanu ikdienā. Pie kā var novest un jau ir novedis šāds patēriņu apjoms? Autoveni pie šī. Šeit ir attēloti mūsu resursi, iedzīvotāju skaits, pieejamais ēdiens, piesārņojuma līmenis. Ko es varētu secināt no šī? Par laiku. Bet pirms mēs izmirsim, mums iespējams ir ierobežots ēdiens, ierobežot degvielu un citu resursu. Nu, nē. Tā ir propaganda. Kāpēc? Attīstītās valstis spēj saražot nejāgā daudz. Cita lieta, ka tur grib arī visu nopelnīt. Savukārt neattīstītās, nu viņas nekontrolē sevi, tāpat kā zērāji. Ja mēs paspēsim izmirst, tad jau visu pietiek. Mēs neizmirsim. Mēs neizmirsim, mums būs pieaugums, taču pieaugums ir gaidās mazāk attīstītās valstīs, nevis šobrīd attīstītās valstīs. Tāpēc rodas savā ziņā problēma, ka attīstītās valstis nespējas saražot tik daudz, cik būs pieprasījums no mazāk attīstītām valstīm. Šeit mēs varam redzēt savstarpējo sakarību starp naftas cenām un pārtikas cenām. Tas ir loģiski. Pārtika ir ļoti atkarīga no naftas cenu izmaiņām. Man liekas, viss ir atkarīgs no naftas cenu izmaiņām, jo viss ir saistīts ar naftu. Ļoti atkarīgi. Es biju izņēmis, man liekas, ka būs pa daudz grafiku. Biju izņēmis arī to grafiku, kur parāda, ka darbvietu skaits Amerikas Savienotajās valstīs ir ļoti atkarīgs no naftas ieguves daudzuma. Un ar naftu tiešām ir daudz, kas ir sastarpēji saistīts, taču šobrīd pasauli izskatās šādi. Atjaunojami energoresursi ir kaut kur apakšā, un tie resursi, kas tuvākajā laikā varētu izsīkt, ir joprojām tiek lietoti un izmantoti. Un, jautājums ir, vai tas ir ilgspējīgi? Nu, tas vērtējums tiem dabas resursu izsīkumiem
ir ļoti diskutabls. Un tev pirmais bija, kas bija par to ilgspējīgu attieksmi, pirmā bija vides attieksmi pret vidi. Tā ir populārākās. Vispār jāpiebilst, ka pēdējās ekoloģiskās konferences Kopenhāgenā materiālajies lūdzētu tiesā. Nevis vienkārši, teiksim, tendenciozi, bet viņi ir blefojuši. Un ja sāk lobīt katru to pozīciju, kas tur ir hidro, gāze, nafta, ogles un atomi. Nu, par naftu es varu tev minēt tādu kuriozu, ka nu, nepārtraukti it kā var dot prognozi, ka saskaņā ar patreiziem krājumiem, nu vēl plus 20, vēl 30, plus 40 gadi. Bet ir vēl neizpētītie. Nu, un viņi nepārtraukti nāk klāt. Grib tu to vai negrib. Pēdējais ir Venezuela, kurai nav kur grūst savē, jo arī nav kaut grīvas jaunatklāto naftu. Viņa piesaista krievu inženieres, nu tagad šie kaut ko tur izvilkšot, nu tad varbūt kādam iesmērēšot. Bet arī patēriņš nemaz nav tik neierobežots. Tie, kas iegūst, tie ļoti gribētu, lai viņi patērē. Savukārt tie, kuri patērē, strādā pie tā, lai vien mazāk patērētu. Un tā ekoloģiskā katastrofa ir stipri diskutabla. Es jau nerunāju par ekoloģisko katastrofu, vienkārši par to, ka šobrīd tas ir tās pašlaik patēriņa līmenis un tiek, cik šobrīd ir atjaunojamie resursi, viņi tiek izmantot, tiek, cik viņi tiek izmantot, bet ar laiku, kad būs ļoti strauš iedzīvotāju pieaugums, viņš nebūs. Nebūs. Viņš krīt? Viņš šobrīd vēl aug. Mazāk attīstītās valstīs. Mazājās, jā, bet... Eiropā viņš sarūk, jā. Jā, mēs nevaram nerēģināties Indiju, kurā tas vēl vien ir skrējumā uz priekšu. Nu, ir, un kas ir Latvijā Amerikā, un kas ir augšvaltā, un... Nu, tiem ir, jā. Nu, tur nekā. Tādiem būs jāvis. Jā, līdz to šeit, man liekas, arī aizdēja diskusija par to, ka ilgspējīga attīstība ir ļoti komplekss risinājums, kompleksā sistēma, jo īstenojot kaut kādu vienu veidu politiku un nereitinoties ar pārējām sfērām, īstenībā tiek mainīts ļoti daudz kas uz pasaules. Un tagad es gribētu, lai jūs sadalītos trīs grupās pa trīs un vienā, ne, divās pa trīs, vienā pa četri cilvēki un pārunātu trīs dažādas situācijas, kas varētu būt risks un kāds varētu būt labums no konkrētās situācijas. Varbūt jūs trīs, tad jūs četri un jūs trīs varētu pārunāt dažādas situācijas. Jūsu grupai būs situācija par to, ka kādas valsts valdība paziņo, ka valsts tik sagaida 7 traikni gadi. Kādas valsts valdība paziņo, sagaida 7 traikni gadi. Jūsu grupai būs situācija, ka valstī jāpalielina un tiek mākslīgi palielināts eksporta apjoms. Un jums būs, ka 5 gadu laikā visām pašvaldībām jāpāriet uz energoefektīvām tehnoloģijām. Kāda ir ieguvuma, kāda varētu būt riski? Papildināšu. Kopējais grupas lēmums ir spriedums ir tas, ka neko nepiekā laba šīs paziņojums nenovedīs. Kas jums tur bija? Septiņi traikni gadu. Jā, valstī būšot septiņi traikni gadu. Jo visticamāk pēc paziņojuma varētu sākties tāda kā... Nē, mums īstenībā bija pat divi varianti. Patēriņa eiforija. Jā, jā, un kad jā, nu tiešām cilvēki ir tādi, kas ir klukstas, citējot kolēģi, tad tur varētu būt pat kaut kāda zombēta eiforija un tāda uzticība. Bet, suņa uzticība. Jā, bet ir tas otrs variants, kad ja cilvēki pārāk aizrautos. Tas varbūt būtu īstermiņa tādi iluzori iegūmi. Bet pēc tam varētu sakot diezgan smags atsitiens. Es kā es to secināju? Pēc pasaules pieredzes. Jo visu pasaulē notiek cikliski. Un cilvēkam ir ļoti īsa atmiņa un pēc 7 trekniem gadiem vienmēr seko liels kritums un tad, kad tas kritums seko, tad ir, kā tas varēja notikt. Un tā ir katru reizi un būtībā neviens gudrāks arī šajā jautājumā nepaliek. Jo tajos 7 gados ir prognozējums tikai kāpums. Tas ir cenu kāpums, resursu piesaistes kāpums un arī bezjēdzīgi patēriņa kāpums, kas vienā brīdī ir jāatdurās pret vienu punktu.
Vai nu pie iznīcības, vai nu tad pie vienkārši regresijas, kur atkal mēs sākam no nulles punkta. Ok. Vai kāds aizdomājas, cik daudz cilvēkam vajag naudas gadā, lai cilvēki jūtos laimīgs? Cik tev varbūt vajag? Ļoti daudz. Nu cik? Nē, man tagad. Uj, dievi. Vai tu būtu laimīgs? Nu, kādā vietā es dzīvoju, Nigērijā vai Latvijā? Nē, tu tagad šeit. Tagad šodien. Uz Sitienu. Pagāt, es ir uz gadu un mēnesi. Cik man jāpēc? Uz gadu. Tā, nu. Tur stāv citu. Nē, nē, nē. Tur ir diezgan maz vajag. Nu, teiksim, 8000 gadā. 8000 gadā? Ne, 80, bet 8. Ā, 8000 gadā. Jā. Labi. Cik daudz jums vajag? Un pateikšanā nevis, bet pateik vairāk kā 8 tūkstoši. Labi. Cik daudz tev mākslinieki vajag? 50 tūkstoši. Es gribētu būt laimīgs. Un ka viss mākslīgais nav ilgspējīgs. Jā, tā mums nebija. Kas ir mākslīgs, tas nav ilgspējīgs. Ok, rokas protēzi. Nu, mēs runājam par mākslīgu eksportu, kas nav, tas ir mākslīgs eksports. Eksports nav mākslīgs, ne dabīgs. Tas ir kaut kāda tirgus daļa, no kura var dabūt ienākumu. Es mākslīgs, ka mākslīgi jāpalielina speciāli kaut kādā veidā. Nu, kad, ot, viņš ir tagad tāds, bet rītdien jābūt divreiz vairāk. Nu, tad jau arī potēršanās ir mākslīgi iejaukšanās. Ja jau mirst, tad vai mirst? Jā, cerot, ja mēs palielinām mākslīgu eksportu, ja pēkšņi ir jāņem tā kaut kur līdzekļi, mēs viņus no kaut kurienes paņemam, tad tieši tā nozare vai es nezinu. Nu, tā daļa, no kurienes mēs paņemam, tas viens risks. Piemēram, iespējams, ka tādā gadījumā, lai to eksportu saražot, vajadzīt darba spēks, tas man liek būs lēts darba spēks, līdz ar to tas eksports iespējams nebūs kvalitatīvs. Un mums tādzot arī resursi, ja mēs iztērēsim dabas resursus, tātad mīnus varētu būt arī tas, ka daba, Latvijas daba tiek iznīdēta, un līdz ar to, kad tas viss veids, mums būtu jāpaņem mākslīgi resursi, atlikot resursi, jāimportē. Un ja tas būtu imports, tad līdz ar to tas atkal sanāk dārgi, tajā pašā laikā nekvalitatīvi. Bet savukārt, tas ir tas, ko mēs izspriedām. Žurnāla vides veids, tas ir viedoklis. Nezinu. Tu apalasot man asas, bīrs. Nezinu, kā ir vides vēstīm, bet jā, tas ir mūsu grupas vēstis. Jā. Savukārt plus ir tas, ka Latvijas vārsts tik popularizēts pasaulē. Un kad... Tieši prestiš. Jā, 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 jā. Nu, tas gan skan ļoti tā krāši. Iespējams. Nē. Bet, nu. Latvijas precēm ir atgādībā kādas preces un principā... Nē, bet vispār, ja plaukst un zeļa eksports, tad bija cits valsts pievērš uzmanību vairāk, un tādā veidā tajā šis prestižs un kaut kāds sadarbības varētu būt vairāk. Jā, jūs teņemat vērā principiālu viedokli. Latvijas tirgus iekšējais ir mazs. Šādi tad piežanēt un lielīties, ka mēs neaiztiksim savus resursus. Var valsts, kurām, nu, teiksim, sākot no 20 miljoniem ir iedzīvotāji. Mums ir kategoriski jāiet uz eksportu. Pat drakoniski. Nē, bet tur jau liek, ka mēs sakam, ka tā ir mīnus uz tās labi, kad mēs izmantosim tos savus resursus, visu to dabu, visas mežas, kad mēs viņus izmantosim, tad mums vairs nebūs. Un tad gribot, negribot, būs kaut kur viņi jāatbūt no citriem. Jā, mēs tagad izmantosim, ka iespējams nemaz nav meži, kas ir tagad izmantosim. Man ir jautājums, ko eksportē? Jo var eksportēt intelektu un var eksportēt preces. Un te, man liekas, jau ir līdzi. Tu liekas jau tiek eksportēts, jā, uz ārzemē. Cilvēki vai izbrauc. Tas ir intelektuāls. Tas nav intelektuāls. Tas pat ir lumpeni proletariāts. Tajā gadījumā, ja piemēram, nu kaut vai režisors strādā šeit un tu... Nā, nu teikt. Viņi vienkārši ar visiem ir sakasījušies, un tur ir, teiksim, mazāk gudram cilvēkam vieglāka dzīve. Nu kā? Tur ir sociālajie pārbalsti, tur vēl... Kā no kuram, jā. Individuāli. Nu jā, un vēl viens aspekts ir, palanta eksperta uzlabosies tirdzniecības bilanci, un līdz ar to iespējams piesaistīs investors, vai arī, nu vienkārši, tas būs viens no veidiem, ka uzlabosies tās valsts tās pasaulē. Nē, mēs tā kā uz papīļa izskatīsimies labāk. Ir dzelžaini kritērija, iekšzemes koprodukts, ir dažādi rūpniecības attīstības rādītāji, un tu nu to arī. Mākslīgi vai dabīgi, vai nu viņi ir, vai nu viņi nav. Un ir pilnīgi vienalga, vai tu to dabūni tirgu Itālijā, vai to mums savās. Ir rezultāts, un viņš ir
starptautiskās reitinga aģentūrās. Nē, nu jā, tāpēc saka prestižs augsts, reitinga augsts. Tas pat prestižs, tas ir. Latvijas vārds. Jā. Pat ir vārds. Nu, tad, ja teiksim, kāds cilvēks pat nezina Latviju, bet viņš apskatās, kur ir rādītājs tāds, un viņš iet suriet. Nē, nu mēs domāju, jā. Un patīk, mēs to studenti vakaros, kaut kāds baigais cepīts. Es ar Paldu vēroju to, ka ir beidzot arī dažādi viedokļi un diskusijas labi. Es neesmu studenis. Trešā grupa. Protams, ka dabai tas ir ļoti liels labums. Mēs neizmantojam resursus vairāk daudz. Mēs kopjam dabu, principā. Un vēl ir tas, ka mūsu domāšana mainīsies uz kaut ko pozitīvāk, uz labāk par to, ka mēs varam saglabāt mūsu bērniem. Vēl ir ļoti svarīgi tas, kā tiek pasniegta cilvēkiem informācija par energoefektivitātes ieviešanu. Tas jautājums ir Jautājums bija, ka pašvaldībām 5 gadu laikā jāpāriet uz energoefektīvām tehnoloģijām. Sākumā tas būs dārāk, daudz izmaksties, tāpēc ir svarīgs tas, kā to pasniedz sabiedrībā konkrēti. Jo cilvēks negrib iziet no savas komforta zonas un grūti mainīt lietas, ieradumus un tādu. Bet atkal ilgtermiņā, ja cilvēks redz, ka tas nes rezultāti, tad viņš varētu arī sākt domāt, kā pievērsties citām jomām. Ko uzlabot? Jā. Jā. Es jums varu parādīt video? Mhm. Mēģināšu. Tā, es mēģināšu parādīt video.